Re! Viss ēters ir te! Vairākums pašvaldību iestāžu darbinieki strādā attālināti. Jelgavas novadā jau rīt notiks arī pirmā attālinātā domas sēde. Ķekavas novadā pozīcija un opozīcija joprojām nevar vienoties par šādu formātu nepieciešamību, un skaidroja Zemgales televīzija. Līdz ar ārkārtējo situāciju pašvaldību domas klātienē apmeklētājs praktiski vairs neapkalpo un arī vairums domas darbinieku strādā attālināti. Pašreiz daudz viet tiek risināts jautājums, lai šajā laikā sēžu zālēs nepulcētos arī deputāti. Jelgavas novads testa režīmā darbu attālināti jau iemēģinājis. Mēs esam raduši iespējas līdzīgi, kā arī Saime šobrīd runā par attālināto darbību. Tad arī mēs esam raduši šo iespēju, ka deputāti pieņem lēmumu, lēmumu, lai doma turpinā pildīt savu darbu, tieši tāpatās kā arī domas administrācija, jo mums jau ir bijušas divas tiešsaistē esošas vadītāju sanāksmes. Jau rītdienā attālināti notiks arī pirmā īstā sēde, un pret to nesot iebilduši ne pozīcijas, ne opozīcijas deputāti. Par nepieciešamību domas sēdēs un komitejās krīzes laikā strādāt attālināti, pēc opozīcijas pieprasījuma šodien lems arī Bausks novada deputāti. Šeit jau varētu būt arī tāda iespēja deputāts, viņš ir Rīgā vai viņš atrodas citur. Viņš jau tenī tieši šī domas sēdes laikā pieslēgties pie mūsu domas sēdes, arī sekojot līdz internetā un arī balsot internetā. Tā kā, ja šādas iespējas mēs šādu nolikumu pieņemsim, es domāju, ka tas būtu tikai normāli arī nākotnē. Atšķirība gan ir tā, ka vienā pašvaldībā deputāts strādā ar savā rīcībā esošajām iedierīcēm, bet citu vietu gatavojas nodot domas inventāru. Risinājums, kā pēc iespējas retāk deputātiem pulcēties klātienā, meklē arī Kandavas novadā. Tomēr šeit bažas mācot prasmes. Vai deputātiem tas ir, nu, liksies vienkārši vai neliksies vienkārši, jo, nu, ne visi ir, nu, tādi, kas ar datoru ir uz tu, citi ir uz jūs, citi pat, nu, daudz reiz nemēdz pat izlasīt arī ēpastu. Strādāt attālināti gribētu arī Ķekavas novada domas opozīcijas deputāti, kas jau trīsreiz ir iesnieguši pieprasījumu, tomēr joprojām ievērojot nepieciešamos distancēšanās pasākumus darbs notiekot klātienē. Bet šobrīd mēs skaņojam ar varam juridiski korektu formulējumu un arī tais tēma atbilstošu tehniskos risinājumus, lai deputāti likumā par pašvaldībām noteiktajos gadījumos varētu attālināt piedalīties domas sēdēs un tiktu vienlaicīgi ievērota arī šī īpašā domas sēdu darba procedūra. Mēs arī ņemam vērā domas vēsturisko pieredzi, lai neatkārtotos pirms vairākiem gadiem pieļautās kļūdas, kad attālināto dalību deputāti sāka izmantot ļaunprātīgi. Jāpiebilst, ka Ķekavas novadā iepriekšējā sasaukumā bija divi deputāti, kuri gadiem ilgi atradās ilgstošā komandējumā Spānijā un domas sēdēs piedalījās attālināti, pret ko kategoriski iebilda toreizējā opozīcija. Pašlaik ministrijā tiek gatavotas arī kopīgas norādes, kā juridiski korekti noformulēt nepieciešamos grozījumus pašvaldību nolikumos, kad tie būšot saņemti, arī Ķekavas pozīcijas deputāti būšot gatavi balsot par darbu attālinātajās domas sēdēs. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.